Jēkabpiliešiem un pilsētas viesiem šonedēļ ir iespēja bez maksas doties braucienā pa Daugavu ar liellaivu Nameisis, ko pēc īstu vikingu kuģu paraugiem būvējis Pļaviņu novada uzņēmums AA Mežmalas. Kuģītis Nameisis ir būvēts 13. gadā, 14. gadā viņš tiek ielaists ūdenī. Un pirmais kuģīša rūdījums ir brauciens no Krievijas, no Daugavas augštaces, un viņš peld līdz Rīgas jūras līcim. Pirms diviem gadiem šīs ekspedīcijas laikā kuģis bija piestājis Jēkabpilī, bet toreiz iedzīvotājiem bija iespēja tikai aplūkot liellaivu. Šodien un turpmākās 5 dienas interesenti varēs doties izbraucienā ar Nameisi, kā arī klausīties otrā kapteiņa Aivara Vingra stāstījumu par Jēkabpili. Maršruts tika noteikts, ņemot vērā drošību un liellaivas tehniskās iespējas. Šeit Daugava ir diezgan viltīga un ir gan lejpus Jēkabpils, var teikt, ja, līdz ap Krustpils saliņu ir krācis, kur mēs lejā nevaram padoties tālāk. Un te uz augšpusi arī nav īsti pateicīgi. Tā ka mūsu izdomātais maršruts līdz Burkānu salai nesenāca. Mēs viņu saīsinājam, bet būtībā pusstundu mēs brauksim apmēram puskilometru aiz tilta uz augšu pret Straumi. Un tad mēs brauksim līdz Krustpils saliņai. Un tad mēs tur atkal metam tādu līkumu un nākam atpakaļ un šeit piestājam. Un tas tāds līkums mums ir izstrādāts pusstundu. Jau labu laiku pirms pirmā brauciena krastā gaidīja vairāk nekā 10 braukt gribētāju. Vietu skaits kuģi ir 20. Tā kā tas ir bezmaksas pasākums, tiek organizēta dzīvā rinda, tāpēc, lai tiktu uz konkrētu braucienu, ir svarīgi ierasties vismaz 20 minūtes ātrāk. Savukārt lielas intereses gadījumā tiks organizētas izlozes. Mums ir izloze, tas, kas izvilks laimīgu lozi, tas arī tiks, bet es domāju, ka jēkabpilieši ir saprotoši, atnāks stundiņu vēlāk un tiks visi, es tā ceru. Svinēsim svētkus kopā, nedusmosimies, ielaidīsim savā sirdī prieku, mīlestību un izbaudīsim šīs dienas. Pirmajā braucienā aiz borta palika 4 cilvēki, kuri bija ieradušies, kad kuģī jau vairs nebija brīvu vietu, viņiem tika lūgts atnākt stundu vēlāk. Pasākuma organizatori lūdz iedzīvotājus būt saprotošiem, jo ņemot vērā sēdvietu skaitu kuģī un iedzīvotāju lielo interesi, visticamāk katrā braucienā būs tādi, kas netiks uz klāja. Savukārt to, ka braucieni varētu tikt atcelti laika apstākļu dēļ, kuģa komanda noliedz. Laika prognozes nav sevišķi labas, jo laika apstākļu temperatūra grozīsies apmēram šāda pati, bet būs lietus. Kādos laikapstākļos varētu tikt atcelts? Es domāju, ka mēs neatcelsim. Ja vienīgi būs braucēji, mēs brauksim, jo biedē tas jau stipri sāk lietus līt, arī braucēju nebūs. Kad visi sasēdušies un saņēmuši glābšanas vestes, Nameisis dodas ceļā. Nameiša piestātne atrodas iepretī Pļaviņu ielai 53 stāvu daudzdzīvokļu mājai. Sīkāk ar kuģa kursēšanas grafiku var iepazīties portālā jēkabpilslaiks.lv. Sandra Paigļkalne, Kārlis Bukacinskis, Vidzdaugavas televīzija.